7654321. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Šis varētu būt viens no pirmajiem kadriem vlogā. Jo nu, šonedēļ bišķi te cīnos ar savu iepriekšējās nedēļas vlogu, bet ir otrdien, ļoti, ļoti produktīvs darbdienas. Bijām Romas dārzām uz drusiņos filmiem pēdējās lietas priekš Vaidojumans konkursu. Rīt tiekos ar Kārli no Vice Kings. Es domāju, ka gan jau ar stikeru komandu ar šonadēļ sanāks satikties. Pagaidām baudu skaisto laiku un dodos satikt Janu. Diezgan patīkam pastaigāties šodien ir, jo laukā jūtams un dzirdams. Un pat var saost. Pavasars ir atnācis. Jā, gaiss tāds pavisam citādāks. Silts arī ir. Bet nu jā, tagad dodos darbu. Plāns tāds. Pūkstens divos. Jā, dodas uz erudīcijas konkursu. Jā, pūkstens divos jādodas uz erudīcijas konkursu. Es mīlu tevi Liepāji. Es domāju, ka būs jautri. To jau, nu, mēs drīz redzēsim. Darbdiena ir beigusies. Vienā darbā darbdiena ir beigusies, dodos tālāk. Tūlīt sāksies treniņš. Par šo nedēļu nebija tik aktīva kā pagājušā. Pišķi varēju nu, tā kā atslāpt no skraidīšanas, bet bija diezgan jāiesprings citur. Nu, darbā vairāk liepu uz ipā. Tā kā jā. Tagad treniņš. Šis gan ir skaisti. Ļoti skaisti. Jana, kā tev patīk? Man ļoti patīk.